Par izciliem sasniegumiem sportā valsts šogad sportistiem, treneriem un atbalsta personālam gatava izmaksāt krietni virs 1 miljonu eiro. Tas nav maz, ja ņemam vērā, ka tā ir pateicība par paveikto. Attiecībā uz naudas balvu dāsnumu, es gribētu teikt, ka mēs esam vieni no līderiem ne tikai Eiropā, bet arī pasaulē. Kopš seniem laikiem tālajos 90. Teju katru gadu mēs esam neizpratnē šūpojuši galvas. Kam, par ko, kāpēc? Kāpēc tik daudz vai kāpēc tik maz? Ņemot vērā cilvēka dabu, tā būs vienmēr. Līdmodelisti, šahisti, makšķernieki, olimpieši, paralimpieši, sambisti. Piedodiet visi pieminētie, piedodiet visi nepieminētie, jo jums visiem ir tiesības nodarboties ar sporta veidu, kam pieder jūsu sirds. Bet kamēr Latvijā būs 95 atzītas sporta federācijas un tām visām būs tiesības pretendēt uz naudas balvām par izciliem sasniegumiem sportā, neapmierinātie būs. Vispirms par to, kā naudas balvu piešķiršana notiek. Federācijas pašas aizpilda pieteikumus. Tajos norāda sportistus un sasniegumus, arī trenerus un apkalpojošo personālu. Turklāt procentuāli var norādīt, cik liela summa katram no personāla pienāka. Federāciju iesniegumu saņem Izglītības un zinātnes ministrijas sporta departaments. Tā darbinieki iepazīstas vai iesūtītie rezultāti atbilst ministru kabineta noteikumu kritērijiem. Piemēram, vai pasaules vai Eiropas čempionātā piedalījušies vismaz 11 valstu sportisti. Sporta veidu nesaukšu, bet bija sporta veids formāli atbilst noteikumiem. Tas bija olimpiskais sporta veids, viens sporta veids, kurā bija junioru čempionāts Eiropas līmenī. Bija izcīnīt otrā vieta. Nu, it kā viss ļoti jauki, bet paskatoties, startē divas valstis, divas ekipāžas. Un otrā vieta līdz ar to pēdējā. Nu, loģiski tas nav izcils sasniegums. Ministrija sagatavo priekšlikumu Nacionālajai sporta padomei. Padomi veido 8 ministri un 11 sporta organizāciju un izglītības iestāžu vadītāji. Padomes priekšsēdētājs ir ministru prezidents. Šim 20 cilvēku kopumam ir tiesības balvas apmēru mainīt, ņemot vērā sacensību prestižu un konkurenci tajās. Beigu beigās Nacionālās sporta padomes lēmums tiek iesniegts apstiprināšanai ministru kabinetā. Tātad lēmuma pieņemšanā faktiski ir iesaistītas visas Latvijas sporta ietekmīgākās personas, kas veido Latvijas sporta politiku. Bet pašā ķēdes sākumposmā tomēr ir federācija ar savu pieteikumu. Lēmumā arī šogad ir ļoti daudz punktu, kas raisa jautājumus. Bet vienlaikus neviena no sporta prēmijām Latvijas sportu kopumā nevar padarīt bagātāku vai nabagāku. Jautājums ir par prēmiju samērojamību un godīgumu. Šogad maksimāli iespējamo naudas balvu par uzvaru pasaules čempionātā saņēmuši 4 sportisti. Skeletonists Martins Dukurs, nedzirdīgā peldētāja Zana Embrekte un paralimpieši Diana Dadzīte un Aigars Apinis. Skatīties! Paralimpiešu makā nav tas patīkamākais uzdevums, tāpēc detaļas atliksim arī šoreiz. Paliksim pie tā, ka nobriedusi sabiedrība pielāgoto sportu vairāk atbalstīt ikdienā, nevis atpirktos par neizdarīto ar lielām prēmijām atsevišķiem sportistiem. Jaunajā priekšlikumā bija variants cilvēkam ar invaliditāti piešķirt naudas balvu 50% apmērā no cilvēka bez invaliditātes, bet tos otrus 50% piešķiet paralimpiskajai komitejai sporta veida attīstībai. Cits gadījums. Balva sporta federācijai sporta veida attīstībai. Šogad 26 tūkstošus eiro saņems arī Taekwondo federācija par māsu Tarvidu panākumiem. Vien jāpiebilst, ka pirms pāris gadiem šī pati federācija māsām neizsniedza licenci dalībai starptautiskās sacensībās. Federācija mēnešu laikā ir jāiesniedz izglītības zinātnes ministrijā. Tāmi konkrēti, kādi pasākumi šīs attīstības ietvaros tiks finansēti. Nu, piemēram, ne tur parādīsies viss finansējums vienam sporta klubam, kas ir nereti bijuši par šo labas paraldības jautājumu federācijai jautājumus, tad es šādu tāmi neskaņošu, jo atbalstu vienam teikvārdā klubā neveicinu teikvārdu attīstību. Vēl viens diskutables jautājums ir par mazo komandu treneru prēmiešanu. Lieta tāda, ka aprēķinot trenera balvu, tiek summētas visu sportistu balvas un treneriem piešķir pusi no summas. Vienlaikus panākums divniekos, treneru algas izteiksmē būtu divreiz mazāk vērts. Protams, var jau teikt, jo lielāka mazā komanda, jo lielāks atbalsts personāls vajadzīgs vairāk darba. Bet vai vienmēr? Nu salīdzināsim pludmales volejbolu un 3x3 basketbola komandu.
summā basketbola treneri saņem divas reizes lielāku summu, jo komandas dalībnieku ir divreiz vairāk. Latvijas automobiļu federācija balvē virzījusi un visas institūcijas arī atbalstījušas prēmijas piešķiršanu rallija braucējam Nikolajam Griezinam, kurš ir Krievijas pilsonis, bet startē ar Latvijas federācijas izsniegtu licenci. Latvijas komandu viņš faktiski izmanto kā pakalpojumu sniedzēju. Es teiktu tā, ka mums tomēr, tas būtu mans personīgs viedoklis, neesmu nevienu skaņojis un arī nav arī ministrijas kaut kāds kopējs viedoklis, ja tomēr naudas balva būtu jāpiešķir Latvijas pilsonim. Un īstenībā šie sporta veidi, kur iespējams startēt kā nepilsoniem, ir ļoti mazi. Tie ir tehniskie sporta veidi, autosports, motosports, sporta dejas, un es pat reizi nepateikšu vēl kādu sporta veidu. Visbiežāk apbalvojumo sarakstā figurē kamaniņu braucēji, pieaugušie un juniori, stafetēs un kopvērtējumā pati atsevišķi prēmējumiem piedalījušies vien atsevišķos posmos. Problēma ir tajā, ka šādā veidā federācija cenšas visiem pateikt paldies, bet vai visi ir izcils sasniegumi? Un dažkārt pat procentus nosaka. Piemēram, kamanu federācija to īpaši izceļās, viņi pat nosaka, ka ten ir vienam pat 3%, un tad sanāk tur 80 vai 100 eiro naudas balva. Ja? Šo mēs arī nākotnē mainīsim, lai nav tur, kas saka, tur procedūra lielāka nekā naudas balvas vērtība. Izglītības un zinātnes ministrijas centieni kritērijus mainīt pagaidām bijuši nesekmīgi, taču sporta departamenta vadītājs ir apņēmības pilns, ka nākamgad tas beidzot jāpaveic. Ir plāns atteikties no sistemātiskas neolimpisko sporta veidu apbalvošanas, bet katru šo gadījumu izskatīt atsevišķi, vērtējot sporta veidu masveidību un starptautisko rezonanci. Šoreiz tas tiks skatīts ļoti cieši, pat pilnībā kopā ar valsts atbalstu augstas klases sportistu sagatavošanai, prioritāriem sporta veidiem tieši augstas līguma sportā, un to vai šī sistēma ir taisnīga sistēma, kā sistēma ietverot kopā sportistu algu par viņa ikdienas darbu, treniņu darba izdevumus, lai viņš varētu aizbaut satricībās un piedalīties, un prēmiju par izcilu paveiktu darbu. Laba zīme tam, ka varētu izdoties mainīt prēmēšanas kārtību, ir šogad Nacionālajā sporta padomē paustais vienbalsīgais atbalsts pārmaiņām. Rādās, ka nākamais gads sportā būs karsts nevien olimpisko spēļu, bet arī sporta politikas dēļ.